Re, viss ēters ir te! Madonas novada pašvaldība pieņēmusi lēmumu par ēdināšanas apmaksu no budžeta visiem pirmskolas izglītības iestāžu audzēkņiem. Kaut arī vienots uzskaitas nav, pieejamā informācija liecina, ka ārpus Rīgas šāda praksa ir tikai dažās Latvijas pašvaldībās. Vairumā gadījumu par bērnu ēdināšanu jāmaksā vecākiem. Un stāsta Vidzemes televīzija. Līdz šim Madonas novada pašvaldība bija noteikusi 100% atlaidu ēdināšanas pakalpojumiem vispār izglītojošo skolu skolēniem. Turpretī pirmskolas izglītības iestādes izglītojamo vecāki par ēdināšanu sedza maksu 0,75 eiro. Savukārt atlaidi 0,57 eiro sedza pašvaldība. Ar jauno mācību gadu arī pirmskolā maksa par ēdināšanu tiks sekta no pašvaldības budžeta 100%. Pašreiz sakarā ar to koronavīrusu ļoti daudziem nav darba. Es domāju, liels atbalsts, un lai tas vecāks ir mierīgs, ka tas bērns ir paēdis. Ļoti labi, es domāju. Protams, tas ir atspējis, ka vajadz ģimenes budžetam ir. Mēs esam pārcēlušies šos, ja tik uz Madonu, tā kā no Rīgas. tad prieks, ka tāpat tās kā Rīgā. Arī Madonā ļoti daudz bērnu ģimeņu, un tas noteikti pozitīvi ietekmēs. Daudz bērnu ģimeņu budžetu. Saskaņā ar šī gada sākuma apkopoto informāciju, Madonas novada pašvaldības pirmskolas izglītības iestādes un pirmskolas izglītības iestāžu grupas apmeklē teju 1300 bērni. Novadā vēl ir deklarēti aptuveni 300 pirmskolas vecuma bērni, kuri neapmeklē bērnu dārzu nereti sociālu apsvērumu dēļ. Daži vecāki patiešām, lai šī bija simboliska maksa, nespēja apmaksāt. Un viņi skaitīja dienas, kad patiešām es dažas dieniņas neatvedīšu, man tomēr ir mazāka šī samaksa, jo situācija un nodrošinājums ne visiem ir vienlīdz vienāds. Līdz šim pašvaldībai, es teiktu, prioritāte bija atbalsts uzņēmējdarbībai, kur ļoti daudz paveikts. Par šobrīd, es domāju, ir jādomā par demogrāfiju, par cilvēkiem, par ģimenēm, par bērniem, par dzimstību. Tas ir tas, kas patiešām ir ļoti svarīgi. Es domāju, ka šis lēmums iedos gan signālu šīm ģimenēm, ka par viņām domā, gan reāli finansiāli atbalstu, gan motivēs dzīvot un būt Madonā mūsu novadā. Maksa par ēdināšanas pakalpojumu sniegšanu pirmskolas izglītības iestādēs, pirmskolu grupās un vispār izglītojošās iestādēs par brokastīm, launagu un vakariņām gadā ir apmēram 155 tūkstoši eiro, kas ir 0,49% no pašvaldības 2019. Gada budžeta kopējiem ieņēmumiem. Salīdzināšanai sociālais budžets ir ap 700 tūkstošiem eiro, investīcija budžets dažādiem remontiem maziem būvdarbiem ir ap 3 miljoniem. Es domāju, no tiem 3 miljoniem paņemt 100 tūkstošus ģimenēm, tas ir tas, ko mēs noteikti varam atļauties, tas, kas mums ir jādara, un tas, kam būs reāli atdara. Jāpiebilst, ka nākamajā gadā papildus būs nepieciešami vēl 50 tūkstoši eiro, lai brīvpusdienas nodrošinātu arī tiem izglītojamajiem, kuri mācās Cesvainas, Lubānas un Ērgļu novados, kas realizējot administratīvi teritoriālo reformu iekļausies Madonas novadā. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.